Brīdinām, ka ierakstā var dzirdēt pa kādam lamu vārdam, neviens joks netiek paskaidrots un katrs izskanējušais vārds ir runātāja personīgais viedoklis. Pateicoties raidījuma draugu atbalstam, jūs klausāties brīvu cilvēku brīvas sarunas. Šajā sērijā dzirdēsiet. Vairāk domāju nevis par jautrības iemeslu, bet par to, lai man patiešām, lai man biksēs, nenotiktu kaut kas ļauns. Šo projektu piebeidza Repše konkrēti. Tāpēc vien, ka viņam nepatika. Visādi tēpisti un Latvijas ceļisti un citi pisti ir Latgali apčakarējuši, bet nu tik būs, citējot klasiku, kafija būs un kā viņš būs. Rezeknes mēru čakarē valdība. Čakarē pamatoti, manuprāt, bet valdība. Kamēr baiku valdība nekad neuzdrošinātos čakarēt. Jautājumi iz provinces, ja? Jā, jautājumi no provinces. Dzintris un Mārcis dzīvo laukos, bet nevar palikt vienaldzīgi pret valstī notiekošo. Katra beigas ir kaut kā jauna sākums. Skatos datora ekrānā vīrus ejas tādas apcerīgas, acis šauras, spīdīgas. Sveiks, Dzintri! No. Ko ģīmis tāds garš? Nav. Nu, vecums vienīgi. Briedums. Cūkas nāves, cēlonis vecums. Tas var būt. Briedums. Mārcis, es tev vēl nepagūtu pasveicināt, bet tu ielauzies ar briedums. Ar ko vecums no brieduma atšķirās? Tas, ka vecums tā ir, nu, skaužama lieta, tādas lietas lietot. Tas ir šeimings kaut kāds un tā visādi. Es šite turēšos stingri, jo man dažreiz patīk lietot nepareizus vārdus tikai dēļ runas tempo ritma. Dažreiz, jā, dažreiz tev tā patīk. Jā. Labi. Dažkārt, un tur, ka tad, lai aiziet, jā, arī šis vārds īsti nav korekts, nu tad lai viņš nav, bet skaisti skan, nu vai tad es pirmais, kas to daru? Jūs klausītāji jau jūtat, ka mēs mēģinām kaut kā sākt raidījumu, bet nekā nevaram saņemties sākt, jo it kā būtu tā kā jārunā pa jauno valdību, bet nu galīgi kaut kā nav ko piebilst. Varbūt tomēr kādu vārdu par jauno valdību, nevis par panākumiem vai cerībām, bet varbūt kādu niansīt, kādu stāstu no sevis. Nē, tajā manā jaunajā žanrā ir trīs ziņas. Ak tā. Ir labā ziņa, nu? Ir sliktā ziņa, ir mīkla. Labā ziņa. Nu, mums stāst, jā. Ir valdība. Uh-huh. Urā! Lūk, sliktā ziņa. Mums ir šitāda valdība. Un? Un mīkla, ko mēs ar šitiem pļakām iesāksim? Tā ir mīkla, jā. Lūk, un? Īsi iznāca vienā teikumā, manuprāt. Visi prasa, kas tie tādi? Kas tie tādi malači? Kas tie tādi malači? Kas tie tādi malači? Dzintri, ko tu var pateikt? Vai tev kaut kāds no tiem cilvēkiem, kurus mēs tagad turpākos mēnešus ļoti mīlēsim pieminēt, ir kaut kā iespiedies atmiņā vai šķērsojas tavu dzīves ceļu, savu gājumu iepriekš jau? Agnese Logina. Nu? Lai cik tas dīvaini nešķistu. Who the fuck is Agnese Logina? Nu, kultūras ministrs kundze. Oh, sorry. Jā, es atvainojos. Mārcis. Tas ir zīmīgi, ka sākās tās savādības ar jaunajiem ministriem, ko viņi tur iepriekš ir teikuši, un kādas neveiklības viņi atkal ir no jauna radījuši jau pēdējās dienās, un Evika to visu stūmu milzīgā ātrumā uz priekšu, un neviens tur neko nepaspēja pateikt. Un es arī kaut ko iebļāvos sociālos tīklos, un tā ir skaitā par kādu baumu, ka nu, tad kaut kāds melnais humors vai varbūt tā būs, ka teātra repertuāru, nu, vajadzēšot pārskatīt, ka lūgas visāds, nu, vecās lūgas nederēs, un tās jāliek uz moderniem pamatiem, es tur kaut ko tā kā arī ieburkšķējos, un tad man meita atkādināja, ka godējamais tēvs, šī jaunā kultūras ministra ir bijusi pie tevis mājās. Oho! Nu, nav jau tā, ka kaut kam jāsarauc uzreiks. Jā. Pozitīvus festivāla laikos, kad visi bija jauni un smuki, un es vairs nebija jauns, bet vēl smuks,
tad te grozījās dažāda tauta, nu, jauniešu vidusslānis. Un viņi nāca un gāja, un toreiz es arī lietoju, vai cik jauki mums gāja. Un tad vienu vakaru gan pēc manas meitas atgādinājuma es atceros, jā, ka bija vairākas jaunas dāmas, un mēs sēdējām, dzērām alu un vīnu, un viss kā nākas, reģionālais taksis mums pieveda vēl. Tur bija tik jautra atmosfēra. Es neatceros, kas tie bija pa stulbiem jokiem, bet es atceros, ka es tā smējos, ka īstenībā es vairāk domāju nevis par jautrības iemeslu, bet par to, lai man patiešām, lai man biksēs, nenotiktu kaut kas ļauns. Jo tie bija tik histēriski un priecīgi, jautri, ne ar ko nesaistoši smiekli, tādi gāzienveidīgi, un tad es mēģināju ar pūlēm iedomāties kaut kādu drūmu ainu, nu, sabraukt putniņu vai kaut ko, lai dabūtu no sevis tos smieklus nost. Nu, tad ir jāvēl jaunajai kultūras ministrei, lai šāda smieklu lavīna mūs viņas ministrēšanas laikā, nu, sagaidītu vēl ne reizi vien. Jo arī pret kaut kādām stulbībām, nu, it kā jau vajadzētu tā, ka labāk smieties, nekā nemitīgi gaudot vai vaimanāt. Nu, ko es varu pateikt? Tas ir Agnese, kur ir bijusi pie manis. Tā kā ne visi brauc pie Lemberga, nu, arī uz Kuivžiem ir daudz braukuši. Man žēl, Dzintri, ka Agnese iespējams, ka ir piemirsuši šo tevis aprakstītu ārkārtīgi spilgto un nenormāli zīmīgo gadījumu, kad tu esi, ka viņi bijusi pie tevis un tu esi smējies, jo viņa par iešanu politikā bija savā Wikipēdijā rakstījusi, ka viņai tas iemesls esot tāds, ka pasēdēšana Kuivižos. Divkalpojuma laikā redzējusi, ka uzbrauc tas Gerhards šoferis, tai dievlūdzējai uz kājas un pēc tam tur viss tur nesmukums un neesot atvainojies un tas esot bijis tas iemesls, kāpēc viņi iet politikā. Nav skaidrs, kāpēc viņi gāja kultūrā, bet droši vien tas bija dēļ tiem taviem sviekliem par to kīno un to viņu visu. Es tā kā ieteiktu Dzintrim neatmetot atmiņas par skaisto smiešanu, atgādināt, ka meitenes pēc kādiem gadiem nu, maina liecības, nu vai precizē to. Tagad, kā zināms, Ulds Cipsts arī pēc tādas jautras ballītes tagad ir aizbraucis no valsts, jo nu, tur ir izrādās meitene, kurai līdz 18 gadiem tur ir pusotra diennakts vai cik tur pietrūcis tagad ir. Tev, Dzintri, es ieteiktu savākt jau, tu saki, ka tu neatceries, kas tu biji. Tev ir jāsaka, ka tu atceries cieti, ka tev rokas bija kabatās ar dūrēs samiektas. Un tur nu, tāpēc, ka man es to litās apmīstos, es smiekliem man nebija. Jā, o, ka tu turēji cieši viss savus atverts, lai kaut kā neizblamētos. Un būtu labi, ja tev būtu divi certificēti liecinieki un vēl labāk kāds nu, auditors, kas to varētu apstīt. Nu, certificēts liecinieks kā, bija meita klāt tajā pašā brīdī. Nu, tā kā tad viņai kas uzvarēs, radniecības saites vai neformālā draudzība ir grūti. Radnieki nedrīkstēs liecināt. Tā kā man bāl, ka... Katrā ziņā mūs gaida interesanti laiki. Ar kultūru esam tikuši galā, varbūt ir vērts pieminēt patiesībā spilgtāko, kas līdz šim no premjerministres jaunās ir nācis ārā šo te jauno iedzīvotāju klasifikātoru vidusslāņa. Labi, ka viņi neteica vidusšķira, tad tas būtu pavisam jautri, bet viņi nekam pieminēja vidusslānu, tad noformulēja tās pazīmes, pēc kurām tad mēs varam spriest par to, ka mēs piederam vidusslānim, tad mēs katrs varam skaitīt līdz. Cik reiz mēs esam bijuši pie daktera gada laikā un vai esam kādreiz kaut kur aizbraukuši un saprast, vai mēs esam tajā viduslānī, pa ko viņi tā rūpēsies turpmāk vai ne. Kā Dzintri, kā tu jūties? Tu jūties kā viduslāni? Nē, es esmu tad pēc viņas, es esmu augšā jau kaut kur, nu, ritīgi pie Patriciešiem. Buržu tas ritīgi. Jā. Ai, nu, cilvēks ir satraucies. Pie tam viņa, nu es nezinu, nu, man atkal viņa žēl paliek, jo, nu, tad iedod viņai kaut kā, tas jautājums, protams, bija ļoti vienkārši, nu, tur nebija kas, ko jūs darījāt pirms 20 gadiem tur tajā dzertoja vai kaut ko, nu vienkārši jautājums. Cilvēks apjū. Atbildi, protams, ir, maiki sakot, stulba, nu, tā kaut kāda, bet man pat īsti nav ko teikt, jo tur tik daudz pat tās dumības pagaidām ir tik remdenas, nu, ka visa šī jaunā kompānija kaut kā adaptējas, un viņam baigi grūti iet, tai skaitā Evikai, kura, nu, tur sarunā kaut kādu galīgu sviestu.
par vidējo slāni. Tas iespējams, ka ne visi mūsu klausītāji ir pamanījuši to viņas izteicienu. Nu, Saeimā inaugurācijas runā viņa pieminēja vidusslāni un tā, un te viņa jautāja, kas tas mums tāds. Un tad viņa teica, ka galvenie kritērija ir tā, ģimene diviem bērniem, varbūt tas ir dzīvoklis, viņi var atļauties arī kādus medicīnas pakalpojumus, un varbūt kādreiz arī aiziet uz teātri vai aizbraukt uz ārzemēm. Ja šis mums būtu premjerministrs nomests kaut kur no Kanādas vai kaut kurienes, mums bija tāds labklājības ministrs Olafs Ritens no Austrālijas. Jānis, ja, kas Jānis, nu, nerubīja. Olafs bija brūvers. Jānis Ritenis. Ja, nu, pilnīgs, ne, jauks cilvēks, bet neiedz absolūti nekā. Evika Siliņa ir bijusi premjera parlamentārā sekretāre, tātad sēž premjera birojā atbildīgi par stratēģiju. Un labklājības ministri. Labklājības ministrs, kam ir jāzina definīcijas, kas ir vidusslānis. Kas ir vidusslānis, ir OECD dokumentos apskatīts, ir Amerikas labklājības visādos papīros apskatīts. Es intereses pēc tos palasies, jūs negribu apgrūtināt. Neapgrūtin. Bet klausies, ja tās ūdeņainās definīcijas. Definīcijas ir. Un tas, ko viņa saka, raksturo to, ka viņa tās nezina, bijusī labklājības ministra un bijusī parlamentārā sekretāra premjera. Vienkārši nejēdz. Un otrs, ka viņas vīzija, ko viņa iezīmē, ir nožēlojama. Bet toties viņa pateica tā, ka norezonēja pārdeviņi novadiņi. Ja viņi būtu garlaicīgi nolasījusi tur kādu to augsto definīciju, nu kas tur neviens. Bet tagad redz, kā noskanēja. Nu jā, un varbūt vēl pāris minūtes turpinot nerunāt par jauno valdību, es varētu pasviest tādu domu vai novērtējumu, ka jaunā vienotība tomēr ir apbrīnojami meisterīgi, Džeki. Kā viņi visā šajā paliek skaisti ēnā un priekšplānā mēs runājam par tiem dažiem nabagiem, kas ir tur izlīduši aiz savas mazpieredzētības, strāpjušies starmešu gaismā, kaut ko tur sarunājuši. Un īpaši skaisti šķiet par vidusslānu runājot, sagaidot to brīdi, ka tās Eribor likmes un banku kredīti un elektrības un benzīna cenas sakāps un nekustamā īpašuma nodoklis aizies uz augšu, jā, kad viņš tas viss bruks virsū vidusslānim. Pēdējās vidusslāņa atliekas. Tie jaunās vienotības meistari varēs vainot Valaini un šito Melni, kas saimniecis kā tā bloka pārstāvis par to, ka viņi šito te viss ir viņiem sastrādājuši. Tā izklausās, Mārts, ka tā meistarīgā izvietošana tomēr ir bijusi tā ļoti mērķiecīga. Tā sadaļa izskatās, ka tur fonā kaut kur Arvils un citi šitie zubri ir tā nokantējuši, piekantējuši. Tas tā tiešām izskatās. Nu jā, vai tiešām Arvils nezināja, ka Eiropas centrālā banka tomēr vēl par ceturdaļu, 25 bāzes punktu tajā žargonā sauc pacels likmes. Tas notika, nu, burtiski pirms dažām dienām, ja? Ko tas nozīmē? Nu, visi šitie stāsti par Eribor un tā tālāk, tie neatslāps šozīm, nekur viņi neatslāps. Un savā ziņā vienotība uzmanīgi kantē uz to, lai viņi nebūtu atbildīgi, un vienīgais upurjērs, kas viņiem parādījās tagad, beidzot. Nu, tā arī galīgi, laikam, nu, tik dumi nav tie pārējie. Ja? Viņiem bija jāpaņem veselības ministrija. Un, nu, tur ir skaidrs upurjērs nolikts. Nu, simpātisks cilvēks, nu, taisnība. Gandrīz sāk žēl viņu palikt. Vārdu sakot, beigsim vienreiz nerunāt par jauno valdību, lai viņi kaut ko padara un paveic, un tad atkal ķersimies pie tās, varbūt paņemsim kaut kādu nedēļu, divus tad ar nodomu pauzi par jauno valdību nerunāt. Nu, 100 dienas būs pat traku, jā, bet nu kaut kāds 10 mēs viņiem varētu iedot, lai sakrājās. Es zinu, vai mums tik ilgi sanāks. Nē, lai uztaisāt, ka no deklarācijas, kas ir politisks dokuments, tiek taisīts administratīvs dokuments, valdības darba plāns.
Un šis dokuments ir publisks. Tā ir tabula ar to, ko nu tiešām valdība taisās darīt. Vai ko izliekas, ka taisās darīt, vai ko vajadzētu darīt. Ko tam mēs darīsim? Dosim Dzintrim lasīt to plānu, lai viņš atrod vājās vietas. Nē, atradīsim plāns. Katrs kaut ko mīļ tur, ko pakomentēt. Ja? Vai kas tur būs un kas tur nebūs? Nu, tur jau tagad ir klausies. Tur bija pabeigsim robežu dokuments numur 1. Pabeigsim robežas žogu 23. gadā. Paiet stunda. Pabeigsim robežas žogu 2024. gadā. Nē, un tad izrādās, ka žoga pabeigšana ir tikai pa savu zemi. Mm-hmm. Gar publiskajiem ūdeņiem būs bišķi vēl kādā. Gar un purvi, jā. Tur ziniet, purvi. Nē, tagad nu, tur oficiāli avots saka, ka arī visus žogus, arī pa purviem, vajadzētu dabūt gatavus līdz 24. Gada jāņem un gar Krieviju līdz 24. Gada beigām. Nu, tie ir tādi puslīdz oficiāli dati no avotiem. Bet, nu, tas ir ar formu vajadzētu, protams. Un tad jāapskatās, kā tas ir transformējies tajā valdības darba plānā. Un zin, ka to žogu sāka, kurš atceras, kurā gadā sāka par žogu? Vispār ir tāds, bija skandāls ar valsts robežbūvi, ko sāka pirms Repšes valdības. Nē, bija robežbūve paredzēja video novērošanu šķēršļus, starp citu, visu šito patrulējamo joslu un tā tālāk. Un Repšīs startēja ar to, ka visu šo projektu nobeidza. Par žogu pirmoreiz avotos redzu 15. Gadā. Pirms 20 gadiem Repše notorpedēja šo te. Bija tāds projekts, valsts, tur bija organizācija no, izveidot valsts robežbūvi. Viņu kancelē, kā es runāju, šo projektu piebeidza Repše konkrēti. Tāpēc vien, ka viņam nepatika tas, lai tikai tur varētu politiski izcelties, Einārs Repše nelietīgi pirms vairāk kā 20 gadiem apturēja jebkādas aktivitātes uz robežas. Nu jā. Labi, Dzintri. Uz tavām robežām droši vien ir viss tas nedaudz savādāk. Nākamais lielais stāsts no tevis. Pirms Dzintars sāk runāt to, par ko mēs tiešām gribējām parunāt, nevis tā kā tikko par valdību, par kur mēs nemaz neko negribējām pateikt. Man ir divi jautājumi. Dzintri, tev vismīļākā no mākslām, kura tev ir? Īsi, vienā vārdā. Nu, seks un mešs. Skaidrs. Un Mārts, tev jautājums. Vismīļākais no dzīvniekiem ir kurš un kāpēc tieši kaķis? Oi, labi, ka man nebija pa dzīvniekiem. Kaķis jau nav dzīvnieks, kaķis ir saimnieks. No meža dzīvniekiem bebrs droši vien. Ne par mežu seksā un ne par seksu mežā un ne par bebriem stāsts, bet par mūsu raidījumu mīļāko provinci, par Latgali. Gan rāznas tāles neaizsniegtās. Bet pirms tu, Dzintri, sāc stāstīt, varbūt pasaki, kāpēc tieši šodien mēs gribam parunāt par mūsu mīļāko provinci Latgali. Kas tevi tā uz to tā pamudināja? Viena lieta ir tajos jaunajos, vēl vispārīgajos dokumentos, kuri bija gana īsiņi, bet arī tur paspēts ir iekumstīt Latgales vārdu, nu tā kā tur jāpalīdz. Un kuros jaunajos dokumentos valdības? Valdības, nu tajā, kas tas ir tas deklarācija? Vai kas? Deklarācija. Jā, un otrs ir, protams, nemitīgi parādījušās tas spekulācijas par to Latgales tautas republiku, kas tur tā kā ik pa brīdim kaut kur pazib un pavīd, un ar kuru tā neviens īsti nezin kā, nu kā, tā kā tikt galā. Vai arī pat mākslīgi izdomā, ka tāda republika var rasties, un ja nedos naudu vēl, tad nevar zināt, kā būs. Nu labi, tad stāsti, kā tur tā vēsture ir, un sapratīsim, vai līdz republikai arī tiksim. Ak, nabaga Latgale, nu viena ritīga, slaucama govs, piedodiet, ilgu gadu laikā. Un kas tur par naudiņu nav aizgājis? Un arī, cik skaisti ir bijuši tie lozungi, kāpēc tā nauda ir bijusi jātērē, tas ir kaut kas fantastisks. Jo tas laikam ir, es nezinu, maksa kaut kādiem latgalistiem vidusslāni, meviks vārdiem, ja, par kaut kādu lojalitāti, vai kas tas īsti ir. Jo ir iegājies tas naratīvs,
ka Latgala ir nabadzīga un trūcīga, un viņai ir jāpalīdz. Naratīvs ir visu laiku. Un nav tikai naratīvs, ripo arī ir nauda, bet nu, vismaz papīros Latgala kā bija, tā ir nabadzīga, un tai atkal ir jāpalīdz. Mīļie latgalieši, latgalieši tiešām ir mīļi, un nezinu, kāpēc tā viņu nerošana ir tik fantastiska. Citiem vārdiem, Latgalē ir viena liela piltuve, kur var sabērt milzumu daudz naudas, un kā mēs redzēsim, no tā liels labums nav. Es paskatīju, bet ne visus, jo tam es līdz rītam te sēdētu. Proti, Latgales palīdzība ir redzama visu laiku, nu es nezinu pašus pirmos neatkarības sākumus, gan jo jūs kāds par tiem var atcerēsties. Nu, savā stāstā es paņēmu dažas ainas no Latgales nemitīgās uzlabošanas un attīstības seriāla. Starp citu, tas pirmais man sanāk tā, ka 2008. Gadā arī Tautas partija šķēle dibināja Latgalē konkrēti Rēzeknē ar saviem dombiedriem, un tur bija, es tur biju, gan pusdienas viesiem un mēdīkļiem, ēšana pa brīvu, ziedu likšana pie māras arī par brīvu, un sūdu vešanas talka. Mēslu talka Makašānos. Šķēle laikam jau bija Zābakos, un tur kaut ko organizēja, un lietas notika. Protams, ka Tautas partijas un toreiz tie politiķi gāja zurrā, tātad šī izvēle arī krīta uz Latgali. Ka, nu, tāds zīmīgs politikā, to sauc politisks signāls laikam, ja? Nu, izlaidīsim 4-5 gadus. Ir nomainījušās dekorācijas. Reģionālais ministrs nu ir Zatlera reformu pušelnieks Edmunds Sprūčs, kuram vietvaru priekšnieki ir, kā viņš teica, ot te mobilajā telefonā, un kurš teju patrieks Lembergu. Bet ko nu Lembergu? Jāglābi Latgale. Visādi tēpisti un Latvijas ceļisti un citi pisti ir Latgali apčakarējuši, bet nu tik būs, citējot klasiku, kafija būs un kā viņš būs. Tātad jau kārtējais Latgales glābšanas plāns tiek izvests 2012.–2013. Gadā. Aptuveni rēķinot atvēlēti kādi 100 miljoni eiro. Tiem gadiem laba summa. Nu kam? Jūs jau zināt, kam. Uzņēmēt darbības kārtošanai, konsultācijām, ceļiem un tādā garā. Tomēr vislabākais tajā uzskaitījumā, tātad 12.–13. Gada Latgales glābšanas plānā ir, tur uzņemtas arī divas filmas, lai mazinātu esošos stereotipus par Latgali un popularizētu tās pozitīvo potenciālu. Acīm redzot šo filmu, Šmakovkas un citu motivējošu apstākļu ietekmē arī investori ir aktivizējušies šī plāna ietvarā. 2012. Gadā piesaistīts viens gabals. 2013. Gadā atkal viens gabals. Viegli atcerēties. Tas ir otrs. Nu, tas ir otrs, otrs gabals. Katrā ziņā vai nu viens un otrs, bet tas tiek prezentēts. Otrs, otrs, saka taipusē. Katrā ziņā ūtrs. Liels sasniegums tas tā tiek likts priekšā. Nu, tad plāns ir saplānots un tad ir atkal izplānots. Dekorācija mājiņa. Edmunds Sprūčs, kā jau politikā pieņemts, ir prom. Epizodiskās lomās pazīm reģionu ministru krēslā Cilinskis, Naudiņš, nu un tad universālais karējums Gerhards uz ilgāku laiku. Grūti teikt, kurā vietā pašvaldība vadītāja ir Gerhardam, tomēr ir atkal jauns Latgales glābšanas plāns. 2015. Gada pavasaris. Tadadadam! Plāns došot graujošu triecienu nabadzībai un bezdarbam, jo atbilstoši plāna 392. Rindkopai tiks atvēlēti pāri 52 miljoniem naudiņu teritorijas revitalizācijai. Bet atbilstoši 1,5,3 uzdevumam noskaitīs 48 miljonus austrumu specifikai. Vēl daudzas citas ministrijas stieps savas palīdzīgās rokas. Lūk, piemēram, zemkopības ministrija šajā plānā izsniedz 26 miljonus eiro uzņēmēju darbības attīstīšanai. Kā rezultatīvais rādītājs norādīta 25 darba vietu radīšana. Vienkārši rēķinot vienas darba vietas radīšanai, izlietos aptuveni 1 miljonu eiro. Nu, viens mums paliek pāri. Starp citu var jau apsmaidīt, bet no šī arī man atliec savus labumus, jo
šī glābšanas plāna ietvaros Latvijas radio Latgales studijas veidošanai. Toreiz vairs radio nebija, bet tad man palūdza nu, pie tās studijas veidošanas piestrādāt. Tā es iepazinu jauko Rezekni un visu to skaistumu un arī Bartaševiča klānu, kas jau toreiz tur valdīja un štendējās citu uzņēmēju un tā. Bet Latgales glābšanas plāns jau atkal šeku reku kā no gaisa. 2018. gada 19. septembris top ministra kabineta rīkojums numur 447 par rīcības plānu Latgales ekonomiskajai izaugsmei 18. līdz 21. gadam. Ministra prezidents Kučinskis, vides un reģionālās attīstības ministrs Gerhards parakstījuši. Tād jau 22. gadā pavisam to esam nodākuši nemitīgā Latgales glābšanas seriālā. Tur ir ziņojums, protams, ka par veiksmīgu un lielisku izpildi, par ko uz mums runā nojau citi cilvēki ministra kabineta sēdes protokolā 22. gada 23. augustā. Artūrs Krišāns Kariņš un centīgais reģiona ministrs Artūrs Toms Plešs. Citēju mazliet. Realizētās atbalsta programmas un pasākumi ir veicinājuši reģionālo attīstības atšķirību mazināšanos, nodrošinot Latgales plānošanas reģionā pasākumus ekonomiskās aktivitātes stimulēšanai, kā arī jaunu darba vietu radīšanu un labklājības paaugstināšanu. Šajos trīs gados esot apgūtas 213 miljonu eiro dažādas investīcijas. Sasniegti arī mērķi. Bezdarbs samazināts no 14% līdz 9,1%, tad tur nodarbinātības līmenis ir kāpis, līdz 22. gada beigām būšot 400 pāri darba vietas, noslēgti 48 līgumi par investīcijām un tā tālāk. Vēl šai protokolā šādi viedi vārdi. Tātad, nu, tur viss ir labi un to pieņem zināšanai un izstrādāt un atkal ministru kabinetā noteiktā kārtībā iesniegt, jaunu rīcības plānu Latgales ekonomiskajai izaugsmei no 23. Līdz 25. Gadam. Kungi un cienījamie ierēģi, kas dzird, un es zinu, ka kāds dzird noteikti, šo man nav izdevies atrast. Nu, pat Baltkrievijas žoga tādai pātrinātai kniedēšanai prasot vien 3 miljonus, nu, kas tad tā pa naudu uz tā fona? Nu, tāds apmēram ir tas stāsts. Ja es skaitītu kopā tos naudas apjomus, kas tur man pazibēja, man šķiet, ka tū miljārdam varētu būt visa tā liste kopā un tas seriāls. Kas jādara, lai tā kā mērķētāk būtu? Es nezinu, man nāca prātā, ka tad ir jādod amerikāņiem. Nu, vai nu Latgali, vai naudas, nu tā kā tur Citadels banka vai kaut kas tāds. Jo pašlaik visiem ir tā baigi forši, notiek plāns, Bartaševiča kungs un citi kungi savāc naudiņu, nu tā kā ir puslīdz lojāli ceļ peldbaseinus. Kopumā šī sistēma ir ļoti, ļoti laba. Kas vainīgs? Visi parakstītāji, kas tur rindiņā nāca, bet tajā pašā laikā, nu, tas jau nozīmē, ka neviens. Tātad, izņemot adot amerikāņiem, nu, latgaliešiem pašiem, nu, nevar adot, nu, viņiem jau, nu, tā kā ir adots tas viss, bet kaut kā vēl ar vienu bezdarbs un citas draņķības, nu, neturpinot turienes īsti atkāpties. Tā kā, nu, varbūt labāk liksim uzsveru uz to žogu, nu, es nezinu. Tāds ir mans tāds versija par šīm dažām dekorāciju maiņām Latgales glābšanas mūžīgajā procesā. Bet Zintri, tu sākumā pieminēji tādu teicienu, tā Latgala tā kā slaucamā govs, bet te izskatās otrādi, ka tur uz to Latgala nevis noturienas, kur tur govs, kurš tur kuru slauc? Nu jā, tas ir labs jautājums, zin kā politiķi atbild, tas ir labs jautājums, jo nauda kaut kādā mērā aiziet uz Latgali, daļa no tās iegulst, jā, droši vien arī latgalisks izcelsmes vai geogrāfiskās vai gluži sociālās izcelsmes Latgales šeftmaņu kabatās kontos. Nu un daļa noteikti atnāk atpakaļ uz Rīgu. Nu tā, nu mēs runājam par to kuponu griešanu vai par to komisiju vai kaut ko tam līdzīgu. Jo braucot cauri un redzot vēl ar vien tos bēdīgos skatus, tur Stirniene un Mežāre un Kūkas un visu šīs vietas, kur ziemā tu redz, ka pie nu, lielākās daļas māju nav nekādu pēdu, neskatot tās, kuras jau vispār ir pussabrukušas, ja? Tad rodas tas jautājums, nu kur paliek tie simtiem miljonu, kas it kā ir ieguldīti Latgalē, kaut kas jau tur paliek.
Nu, kā šī radiostudija vai droši vien, kad Peldasēnsa vai nu, gan jau kāda skola ir renomēta, tikai skolnieki īsti vairs nav. Jā, un valodas kursi, kur te vēl tie, jā, latviešu valodas kursi. Bet lielākā latgaliešu daļa no šī te nemitīgā Latgales glābšanas seriāla īsti nesaņem neko, nu, izņemot kaut kādas dusmas par to, ko tas kolāds akaldi stāst un kā tas viss ir garām aizgājis. Nu? Šeit būtu jāaicina mūsu klausītāji šo uzskatīt par ilustrāciju, jo tieši tāpat kā tiek glābta Latgala, tiek glābta mazā un vidējā uzņēmēja darbība, tiek glābta eksporta spējas vai kas? Jā, un visāda veida kultūra, kas izpaužās tur sūdu mālēšanā uz sienām un tā tālāk. Tas ir viens no instrumentiem budžeta iztīrīšanai. Un citur varbūt kaut kā tas tiek pieņemts pa dabisku, nu, ka tas, kas tiek iebāsts tā saucamajā modernajā, tā saucamajā mākslā, ka, nu, tur neko ar nevar pēc tam aptaustīt, ar Latgalu paliek tā skābā sajūtsājā, nu, a kur ir? Aizbraukt dzintrs no kūkām uz stirnienu un prasa, kur ir? Nu, nav, jā, a, kas vainīgs? Izrādās tie tur vainīgi, nevis Rīgas zagļi. Jā, nu tā kaut kā. Nedomāju, cik jau dzīvē nostaigāts, jo vēl aizvien, ik rītus Latgale, kāds vēl viņam re. Dzintars jau teica, ka ne tikai šai jaunai valdībai tā Latgale ir mīļākā province un atkal iekšā dokumentos, bet arī visām iepriekšējām valdībām tā ir noteikti mīļākā province, ko ļoti spilgti apliecināja nu jau bijušais un pieminētais ministrs Prindžuks, kurš atšķirībā no atvienotā saraksta kolēģi savā pēdējā darba dienā nevis mēģināja iestāties kādā citā partijā, bet ņēma un mēģināja atlaist Rēzeknes Bajāru. Mārci, kā tu redzi šo stāstu? Šim stāstam ir uzreiz pikanci piešķīra tas, ka Sprindžuks kā, nu, kā ministrs, tātad valdību čakarē Rēzeknes mēru, un pēkšņi mēs dzirdam, tur baigs tā kā kratīts, tā kā purināts, tā kā aizturēts. Aizkustinoša bija blondīnas lomā iejutusies uz to brīdi jau premjera Evika Siliņa, kur teica, ka viņai baika telefons nebija, es varētu iedot, jo tā nevarēja sazvanīt, ka nevar saprast, kas tur ir, kas nav. Nu, Valmieras mērs baiks ir ļoti redzams jaunās vienotības pamatsastāv spēlētājs un valdes loceklis. Un, ja viņš ir kratīts un purināts, kaut vai partijas biedrinē Evikai vajadzētu interesēt, nu viņa... Nu, viņa nav laiks. Kaluzu? Nav laiks viņai, nu tā viņa arī teica. Laika nav, jā, nu tur tā kaut kā viņa aizņem. Nē, nedariet tā, viņa teica, ka viņa pilnībā uzticās, viņi visi pirmo reizi, kad komentējas, pilnībā uzticos tiesību sargojušām iestādēm, kad viņas ļaus, tad mēs tam baikam jā. Zvanīsim, kamēr viņa. Jā, viņa, nu jā, aktu mazā nabadzīt, jā. Bet te ir tomēr maza, pēdiņās maza. Fundamentāla atšķirība. Pēc būtības ir tā, ka Rēzeknes mēru čakarē valdība. Čakarē pamatoti, manuprāt, bet valdība. Kamēr baiku valdība nekad neuzdrošinātos čakarēt. Tie ir Eiropas prokuratūra, kas izmeklē šo lietu, un knāps tur vienkārši pienes mapītis parādu, kur durvis. Baiks ir cita līmeņa kadrs. Līdz ar to tā analoģija, lūk, te ir viena lielā pilsēta, te ir otra lielā pilsēta, reku, mēriem baigi grūtā dzīve. Es nolēmu paskatīties, cik grūta dzīve ir tiem lielo pilsētu mēriem, un nonācu pie man pašam negaidītiem secinājumiem. Varētu kā nelielu priekšā teikšanu, es varētu pieteikt, ka būšana par mēru ir bīstama, bet ne visiem. Tātad, jautājums, kas ir vispār lielās pilsētas? Kā Latvijā var būt liela pilsēta, ja visā Latvijā dzīvo mazāk iedzīvotāji nekā Minhenes priekšpilsētās? Ja? Mums ir sava definīcija par lielajām pilsētām, un mums ir organizācija. To sauc par Latvijas Lielo Pilsētu asociāciju, un tajā ir
biedra 10 lielākās pilsētas. Daugavpils, Jelgava, Jūrmala, Liepāja, Rēzekne, Rīga, Ventspils, Valmiera, Jēkabpils un Ogris Novads. Pēkšņi. Kaut arī Ogri pati valsts pilsēta. Bet visticamāk, ka tur, nu, zinām, lobismu rezultātā, lai to visu pareizi izdarītu, jāieliek biekšā Novads. Tātad, viņi paši savā mājas lapā uzrāda, ka šīs pilsētas kopā aizņem 1% teritorijas. 1%. Tur dzīvo puse no Latvijas iedzīvotājiem šajā 1% teritorijas. Un tie dod 75% no Latvijas IKP. Mēs runājam par organizāciju, kura grib aizstāvēt savus intereses. Un šīs te 10 lielākās pilsētas ir, viņu vadība ir nepārtrauktu mūžīgu skandālu apsēsta. Tātad Daugavpils bija Vidavskis izpildkomitejas priekšsēdētājs padomu laikā. Viņš tika izmests no Saeimas par darbošanos pretēji Latvijas Republikas satversmē. Nu, tas ir kaut kas tūs dzimtenes nodevībai, cietumā viņa neielika. Tālāk bija tāds mērs Eigims Daugavpilī. Tika atstādināts nomats par pieļautiem finansu pārkāpumiem. 19. Gadā aizturēts vēl vienreiz. Nu, bez tā, ka viņam tur vēdē kā kartīt un tā. 3 gadi cietumā ir piespriests. Starp citu, viņa gāzējam Elksniņam ir atteikta pielaida valsts noslēpumā. Tiesa gan cietumā nav sēdējis. Jūrmala. Tas ir bezgalīgs saraksts. Jūrmalgeita ir faktiski mēms. Ja? Tātad Hlivickis nosēdēja cietumā. Munkevicu ieliek cietumā, es vairs neatceros. Nu, krimināla lieta bija. Un Truksnis, nu, to mēs visi svaigi atceramies, viņam bija pietiekoši daudz ziepes pēc būtības, un krimināla lieta viņam uzzīmē, nu, gandrīz pa nepako. Cilvēks uz paģerām neatnāk uz darbu, palūdz sekretārē, lai viņi tur kaut ko sarakst, viņi tur sarakst viņam nēsošu komandējumu cilvēkam pa to krimināla lieta. Dzeršana ir ļaunums, viss. Nu jā, viņš to kompensē, es tā saprotu, tā kokaiņu šņaukšana, bet labi, necāršu tagad. Cilvēkam iet kā iet grūti. Bet jebkurā gadījumā tā krimināla lieta viņam bija galīgi ne par to, kas ir viens svarīgs faktors visā šajā, es vismaz manos secinājumos. Rēzekne. Bartaševičs ir sen dzīvotājs politikā. Viņš 5. Saeimā jau tika ievēlēts. Tas pirms otrā pasaules kara? Un viņš pārstāja ievēlēties Saeimā 2009. Gadā un kopš tā laika ir mērs. 14 gadus. Nu, skandāli visi ir saistīti ar celtniecību, ja? Kas uz viņu attiecas. Rīga, milzu saraksts. Nu, es atgādināšu senākos, kas varētu būt piemirsušies. Mums bija tāds mērs Andrejs Inkuls, bijušais komunistu līders un tā. Viņam bija tur visādi kukuļi, Haritonov aizstāvīja vai rakstīja vēstuli. Viņam cita starpā ir uzrādīta apsūdzība par mantas piesavināšanos, tur Pareksbankas galvojums un vēl kaut kas. Nu, viņa attaisnoja īstenībā, bet nu, sūd bija. Pat tādam gaišam cilvēkam, kā Teikmanim, tika uzrādīta apsūdzība zviedru kuģlietā. Viņa gan attaisnoja, bet apsūdzību uzrādīja, nu tā, kā saka, ir iezīmējies kriminālā lietā. Mans paziņa Māris Purgailis, tagad nelaiķis, bija pilsētas mērs, parakstīja 50 miljonu kredītu vēstuli kaut kādu pilnīgi debilu, pie kam viņš nav ne režisors, ne kaut kāds tur lopdaktars. Māris Purgailis ir ekonomikas zinātņu docents, bija pasniedzējis augstskolā un tā tālāk. Protams, viņš trāpīja arī tajā zviedru kuģu lietā, bet tika attaisnots. Bet atrašanās šajā amatā ir saistīta, lūk, ka izrādās ar visu šo. Gundars Bojārs aizmirsies, jau ir viņam ir Letas arhīvā vesela lapa ar nepatikšanām. Kolorītākā lieta ir tas Prāmis Kristīna pa 7,5 miljonu tur garantijas pirkšana, tur viss kaut kas. Kas raksturīgi nepatikšana daudz, bet beigās nu, viņam nekādu ļaunu seku nav iestājies, tur laikam kaut kāds 150 eiro sots par zemes pirkšanu no savu padotā, tur vai kaut kas tāds tur
Tālāk, kā mēs zinām, nāk bezgalīgās krimināla lietas attiecībā uz Ušakovu vienu pašu vai Ušakovu kopā ar Ameriku. Tā uzskaita varētu līdz rītam aizņemt viens vienīgs krimināls. Nu, un tagad mums ir tie skandāli, kas ir saistīti ar pašreizējo domas vadību. Nu, principā, bīstamāku vietu, kā vadīt Rīgas domu, grūti iedomāties. Ventspils, es pieņemu mūsu klausītāju pietiekoši kvalificētu, lai es to vispār izlaistu. Ja? Ventspils domi kopš padomu laikiem vadīja kompartijas instruktors no Jēkabpils Aivars Lembergs. Krimināla lietas un krimināla procesuālās darbības ir, nu, es nezinu, cik gadiet, 15, 20. Tas ir garlaicīgi, to tieši izlaižam. Tieši tā, jā. Sēdējis cietumā kā notiesātais, viņš tā arī nav. Viņš ir sēdējis kā aizdomās duramai. Nē, vēl nav. Viņš vēl nav notiesāts. Viņš vispār vēl nav notiesāts. Jo vienīgā krimināla lieta, kas līdz galam ir notikusi attiecībā pret viņu, tajā viņš ir attaisnots. Toreiz debīlits Kariņš, Dunduka repšs uzkūdīts, iedeva viņu uz tiesā Grinberga lietā saucamajā. Tajā procesā Lembergs ir attaisnots, pilnībā attaisnots, kas nozīmē, ka vienīgie krimināļi šajā lietā ir pēc būtības Repš ar Kariņu, bet tas tā cita tēma. Mēs gaidām arī tavu zvanu. Ja ir kas sakāms, zvani mums, sūti balss ziņu, raksti WhatsApp vai SMS 234-77-6677. Jēkabpils ietver sevi abus elementus, gan miera ostu, Jelgavu un Liepāju. Jelgavu vada Andris Rāviņš. Viņš ievēlēts 2001. Gadā domē, kļuvis par domas priekšsēdētāju un tāds ir līdz šai dienai. 22 gadu. Tātad, nu, atpaliek drusku no Putina vienā amatā, bet apsteidz Brežņevu. Brežņevs 18 gadu valdīja. Liepāja ir vēl viena miera osta, tur Sesks ir 20 plus gadu no vietas. Viņš ievēlēts pirmo reizi tika par mēru 97. gadā. Pārvēlēts ir 1. 5. 9. 14. 17. un tur pēc tam bija viņiem tā koalīcijas vienošanās, un viņš amatu atstāja 18. gadā. Kas mums iztais 21 gadu, manuprāt, 21, 22, kaut kas tāds. Viņu pa šo laiku ir mēģinājuši zāģēt, un skandāli līņi ir bijuši, un vēl kaut kādas kampaņas pret viņu taisīts, bet viņš ir pilnībā norullējis. Tiem, kas ir tuvāk pazīstam ar Liepāju, tie pratīs pateikt, kā Liepāja tiešām ir uzplaukusi pa šo laiku. Tā ir vieta, kuri patīkam atrasties īstenībā. Cita lieta, ka ne visas lietas ir saprātīgas, varbūt tas lielais Dzintars varētu būt drusciņ tāds projektiņš, bet tur nav krimināla lieta, celtniecība bija krimināla lieta, nav interesanti. Un Jēkabpils šai ziņā raksturīgi, ka ietver abas pazīmes. Pirmkārt, tur ir bijis mērs no 97. Gada līdz 17. Gadam, 20 gadu, bija Leonīds Solcevičs, neviena krimināla. Un tikko kā nomainījās vara, tā mēru krapu knaps savāca, vēlēja atstādināt nomatu. Jēkabpilī formāli šobrīd nemaz mēru, manuprāt, nav, un kraps ir krimināls. Ja? Nu, tad vēl mums ir Ogres novads. Bija tāds līderis Edvīns Bartkevičs, tāds nu, izsvarots cilvēks, un viņš 12 gadu bija amatā, un tajā laikā viņam ir bijis viens amizants skandāls 7. Gadā Ogres rajona tiesa viņam piesprieda sodu 20 minimālo mēnešu algu uz to brīdi 2400 latu par morālo kaitējumu par nepatiesas apsūdzības izteikšanu advokātam Igoram Zvirbulim. Nu, kurš viņam ir draudējis ar pistoli, un Bartkevičs to ir izstāstījis medijos pierādīt, nav varējis, nu. Nevajag ar advokātiem sasieties šādā formā, bet tas arī viss. Lai arī tur daudz kas notika Ogrē. Helmans amatā ir kopš 17. Gadu, mēs viņu locījuši, esam publika visi zina, principā skandāls uz skandālu. Ja? Cits starpā viņam ir bijis arī jau 9. Gadā. Valsts policija viņa ir aizturējusi saistībā ar lietu, kas ierosināta par mēģinājumu izspiest naudu.
tur ogras televīzijas tas sižets bija. Visiem aizmirsies. Un 19. Gadā aizturēts viņš ir bijis aizdomās par krāpšanu. Tas ir arī bez visas cita. Atkal divas bildes. Ir ilgtermiņa vadītājs, kuram skandāli nav, un ir ilgtermiņa vadītājs, kuram cits starpā skandāli netrūkst. Valmiera ir īpaša vieta, jo Valmieras mēri bieži vien bijuši nacionāla mēroga figūras. Oskars Spurdziņš ir bijis Valmieras mērs, pēc tam cits starpā bez visa cita arī finanšu ministrs. Māris Kučinskis ir bijis Valmieras mērs, ieņēmis dažādu ministru amatus un taiskaitā arī bijis premjers. Ja? Un Baiks tur ir amatā 7 gadi un tā šķirstot cauri, man šķiet, ka viņš ir pirmais, kuram ir šādas kategorijas sūdi un kas raksturīgi un kur te ir līdzība ar Rēzekni formāli, atkal ar celtniecību. Tas, ko es te pieminēju, ka es eju cauri definīcijām, ko man ir piedāvājusi šī te Latvijas lielo pilsētu asociācija. Līdz pavisam nesenam laikam šīs te lielo pilsētu asociācijas vadītājs bija neviens cits kā jaunais ekonomikas ministrs Valainis. Viņam visi šie personāži, visi manis nosauktie, ir bijuši priekšnieki pēc būtības. Viņš ir viņus apkalpojis. Dzintri, Valainis nav bijis pie tevis pozitīvusā? Zemnieki kaut kā nē, nu zemniekiem ir citur, kur braukt, nu, viņi tā kā mazā. Ah, viņi otrā pusē ceļā mums tā kartupeļa lauka dzīvoja. Jā, kas tev tur? Mēs samājamies, jā, jā. Valainis ir zemnieks tādā nozīmē, ka ir grūti nosaukt partiju, kurā viņš nav bijis. Šādā ziņā viņa smiltēni ir reāli brečks, ja? Viņš ir startējis no reformu partijas, ja kas. 11. Saimā viņi ievēlēja no reformu partijas, tad viņš pieslējās Olšteinam, tad viņš izgāja no partijas, tad viņš nonāca pie parlamentārā sekretāra satiksmes ministrijā, jo kā Olšteiniets, tad viņš 12. Saimā startēja no vienotības sarakstu un deputātu mandātu iegūl, saka, tur ar nolikšanu. Par zaļo zemnieku viņš kļūst tikai 18. Gadā, ja? Tā kā, nu, pietiekoši kolorīta normāla politiska biogrāfija, bet viņš ir bijis lobists, kurš apkalpo visus manis nosauktos personāžus. Labi, Mārts, visi klausītāji blociņos visu pierakstīja, un kāds varbūt arī atcerējās kaut ko no tā tevas teiktā, kāds ir sausais atlikums, kāpēc tu mums to visu šito stāsti? Jā, pirmkārt, tas ir bīstams amats. Mēs redzam. Nevajag nevienam iet uz turien, ja redzat darbs ludinājumu, nesūtiet savu CV. Tā, tad. Ja jums šķiet, ka jūs esat baigies pēc celtniecībā un ka vajag steidzam ņemt kaut kādu pašvaldības varu, tur bīstamība ir stipri lielāka nekā malu medībās bez vestēm, ja? Pilnīgi noteikti. Otrs, izejot cauri šai te vēsturē 25 gadu garumā, ir tas, ka reāli valdība, tas ir ministrs kabinets, un Saeima acīm redzam šeit saskata konkurenci. Un atbalsts būs tikai tad, ja jums ir baigā nacionāla mēroga politiskā ietekme. Tikko tās nav, arī Bartaševiču problēma sākās to brīdi, kad pajuk līdztiesību. Saskaņa. Saskaņa. Jā, kad pazuda saskaņa, tad parādījās problēmas. Ja? Tai pašā laikā nav tā, ka visi pilsētu mēri tā vien staigā pa izmeklēšanām un cietumiem, nu tā kā Jūrmals mēri. Tā nav. Tur Rāviņš, Solcevičs, Sesks, kuri ilgstoši, ilgāk nekā Brežņevs padomu valsti vadīja, ir vadījuši savus pilsētas bez būtiskiem skandāliem. Un tas nozīmē, ka jāmācās ir no šiem. Mācība celtniekiem un mēru kandidātiem ir, bet varbūt nedaudz atpakaļ klausītāji tomēr droši vien gribētu saprast par Baiku. Tā tava stāsta fabula vai morāli, kuros tad viņš šobrīd ir iedalāms, jo izklausās, ka tā lieta tur tāda pavisam kaut kāda nekāda. Lieta būtu nekāda, ja tas nebūtu bijis Eiropas projekts. Un tas, ja vēlties padomu, tad nu, ļoti uzmanīgi ar Eiropas naudu vajag rīkoties. Jo tur jums vietējā vara. Lai cik jūs esat Eviks Siliņas telefonā un lai cik jūs esat cītīgs ziedotājs,
Bartaševičs ziedo savām organizācijām. Sācis viņš, starp citu, ir ar līdztiesību. Viņa pirmais ziedojums 2002. Gadā ir līdztiesībai. Ziedojums skaits ir aizņem pusotru lapusi, bet pa šiem gadiem ir savācies 58 tūkstoši eiro. Bartaševičs ziedojis. Savukārt Baiks ir saziedojis tā kā divreiz mazāk. Valmierai un Vidzemei pa kapēkām un tā kā ir kampaņas, tad jaunai vienotībai daži, pie kam ir diezgan aizkustinoši, 18. Gada kampaņas laikā viņš ir skaitījis naudu 18. Jūlijā, 19. Jūlijā un 23. Jūlijā. Divi un vēl 1000. Nu, visticamāk, ka nu, ir bijis tāda vajadzība. Ja? Kopumā viņš ir saziedojis 18 000. Nepietiks ar to. Nevienam, ne otram. Zintri, man tev kā speciālistam, jo gal galā to arī esi pašvaldības darbinieks, nu nevēlēts un ne tāds, bet nu tomēr tu esi tāds līderis tā savā sāģā. Un to arī celtniecību, tu tur tās zīmes tur uz tā ceļa stādi, uzstādi arī no koka, un ko tu ar savu pieredzi varētu ieteikt klausītājiem, kā izrulēt tādam pašvaldību līderi un celtniecību? To arī tā ir jāsāk. Tu zvani zinošiem čiekuriem un prasi, kā izrulēt. Tikai manās mazajās štellēs, kur nu, 200 000. 200 000? Nē, no 200 eiro un 300 vai 1000 eiro. Nu, kam tur darbas iegādēja vai kaut kam. To es no tā vidusslāņa. No vidusslāņa, jā, tur. Un arī tad... Ar caurajiem zobiem un kas sapņo tikt uz Parīzi. Bet un arī nekad. Tad, lai tikt uz Parīzi, tad ir patiešām, nu, tavs jautājums, Jura, reizē ir arī atbildi, kā izrulēt. Apmēram tā kaut kā. Nu, tur visgodīgākais cilvēks, principā, nu, viņš var vienkārši nobrukt pat bez kaut kādiem ļauniem nolūkiem. Redziet, tiem ilglaicīgajiem, garlaicīgajiem, es teikšu, mēriem, viņi patiešām ar laiku kļūst garlaicīgi. Un tad rodas tādi emocionāli opozicionāri, ka viņš man ir apriebies. Ne tāpēc, ka zog, bet man viņš vienkārši ir apriebies. Nu, un tad cilvēki pamazām sāk meklēt vainas. Tu pašvaldībā ātri vien var nokļūt ļaunajos, bet savukārt, cik es saprotu, izbalsot var. Ja? Uz vietas. Nu, tur tomēr ir kaut kāda diezgan skaidra schēma. Nu, ja vairākums ir par mēra atstādināšanu vai kā to sauc, tad tas tā notiek. Bet no augšas noņemt nemaz tik viegli nav, manuprāt. Kaut arī precedenti mums ir. Par ko? Čekavs doma tika atlaist īstenībā par zakšanu. Nē, laukšana. Tad ir jābūt, nu tad, tā ir, jā, bet tad ir jābūt baigi nepārprotam vai stulbai zakšanai. Jā. Bet kā no šīs Ķekavas precedenta puses vai vispār izskatās izredzēs jaunajai valdībai, ja viņi vēlēsies turpināt to, ko Sprindžuks iesāk, tad uzrakstīt papīru, Bartaševičs atstādināts, ko? Ko tas nozīmē? Kādas tur izredzes kaut ko mainīt? Es domāju, ka Bartaševiču nožņauks. Mm-hmm. Jo Bartaševiča problēma ir viņš pats, viņš ir celtnieks, viņš savu karjeru ir sācis kā komjaunatnes priekšnieks un pēc tam kā betonētājs Ķīpsals basēnu būvē. Saprot, viņš būvē basēnus, viņam tas patīk, tas ar ko viņš ir sācis pirms 100 gadiem. Ja? Un šī te doma uzbūvēt pa valsts naudu pirti ir kaut kur šiem te komjauniešiem tā iesēdusies ģenētiski. Ja? Viņi kaut kā domā, redz, kā Alberts Kalstor, ir tādžos rekā uzbūvēja kādu milzīgu tur saimniecību un tā, ja. Es neticēju, kamēr nepārliecinājos, ka tas tā ir, ka idiots krasta valdības laikā valsts kancelēs direktors bija uzbūvējis džakūzi brīvības ielu 36 valdības mājas pagrabā, iebūvējis džakūzi. Kāpēc? Nu, lai būtu. Kas tas pa stulbumu valdības mājas pagrabā taisīt kaut kādu šito, ja? Un tieši tāds pats stulbums ir būvēt spā kompleksu priekš citiem, priekš cita uzņēmēja. Priekš cita uzņēmēja var noplanēt zemes gabalu, pievilkt elektrību, saskaņot, ka te drīkstēs būt kanalizācija. Nu, varbūt uztaisīt nojumi kaut kādu vai angāru uztaisīt. To vēl var
un teikt, lūdzu, uzņēmēji nāc iekšā, dari kaut ko. Bet uztaisīt gatavu biznesa projektu un tad mēģināt to pārdot, tā ir vienkārši vēl būvēt džakuzī. Tas ir stulbums. Un uz tā rēķina absolūti pārforsēta pilsētas finanšu iespējas un tīri tehniski, ja pilsētas finanses grib glābt, viņš būs jānoņem. Tu nav jebkurai valdībai. Ja tā negrib kaut kādu grandiozu vispār katastrofu pašvaldību līmenī, tas būs tas ceļš, kas būs jāiet. Tas, ko nevar izdarīt, nevar no šiem te komjauniešiem izdzīt ārā šo te domu, ka viņi darīs uzņēmējus laimīgus caur to, ka strādās viņu vietā būvēs tur kaut ko. Diemžēl tur ir jānomainās paaudzē. Un šajā sakarā man šķiet ļoti svarīgs moments, kas prasa līdz pat konstitucionālām izmaiņām. Un es esmu ļoti konservatīvs cilvēks, un es esmu pret satversmes raustīšanu. Bet mums ir paredzēts, ka valsts prezidents drīkst būt divus termiņus pēc kārtas, un tad visi viņš tad tev iedod šo un to un vēl kaut ko, bet lūdzu nosti. Visi manis nosauktie te piemēri milzu ietekmes sfēru proti lielās pilsētas vada gadu desmitiem 5x4 termiņus. Tas nav pareizi. Vislabākais cilvēks nevar noturieties. Tur izveidojas, tur aplīp ar šoferiem, ar palīgiem, ar viskaut ko. Tur iestājas brālēnu, draugu, nesaraujamas saites. Es domāju, ka ieņemt, ja ne visu, tad kaut kāda kalibra pašvaldību pirmo amatu, drīkstēt divus termiņus no vietas. Ne vairāk kā divus termiņus no vietas. Es neesmu tik droši, ka Bartaševiča kungu tā kā izskapēs ārā. Viena lieta, ka vides un reģionālās attīstības ministra tagad ir Kuldīgas ilggadējā vadītāja Inga Bērziņa. Bijusī Tautas partija, bijusī vienotība, nu, kur tik viņa nav bijusi? Nu, vai no vienas puses man ir tādas aizdomas vai pieņēmumi par kaut kādu neformālu solidaritāti starp pašvaldību vadītājiem, arī tad, ka viņi, pavisam īsi, ka viņi nonāk ministra krēslā. Otra lieta, jābūt cietiem un neapgāžamiem pierādījumiem. Ja tā ir vienkārši nu, tāda neveikla plānošana, tad nu, nav vēl zvanīts, ka, nu, piemēram, tuvākā mēneša laikā Bartaševičs tiks atstādināts no augšas, vai arī ietiks, pārsūdzēs un sāksies visai gar tiesvedība. Nu, es tā kā īsti neticu. Jā, basēns, pat Rostikovs teica, ka basēns sūdīgi nevajadzētu celt basēnus. Šautuvi vai? Šautuvi vajadzēja. Bet, nu, ja basēns ir, ja sebumāgi par jatke, tad vēl nezin, kā lietas var iegrozīties. Un Latgale taču tā ir. Ir tehniska problēma. Nav naudas. Un Rezeknē, lai iedotu naudu, ir jāiet pēc likuma. Un tas ir pilsēta pāriet uz administrāciju. Ministri ieceļ administrātoru un doma zaudē varu par budžetu, kas pēc būtības ir atcelšana. Tā kā Rezekne nevar citādi izglābt. Tur tie skaitļi pa lielu. Tur nav tā, ka viņi pārdos trīs automobīļus un kaut kā nu jā, izstūrēs. Tas gan. Tā, bet, Dzintri, tas, kā tu toreiz apšaubīji iespēju valdības uzlikšanu mēnešu laikā, ja? Nu, pastīsimies, vai Bartaševičs sagaidīs jaungadu kā mērs vai nē? Tu saki, ka sagaidīs. Nē, es teicu mēnesi vēl uz priekšu. 18. novembri. Mēnesis, te nav termiņš, te tā kasīšanās, protams, ilgāk būs. Bet dzīvotājs viņš nav. Nu, tātad raidījums tā skaisti sākās ar labiem novēlējumiem un lielām cerībām jaunajai valdībai. Aizgāja uz vēl lielākām cerībām Latgalei, ka viss turpināsies skaisti, bet beidzās ar to, ka gan Baikam, gan Bartaševičam iespējams, ka nesanāks. Būs grūti. Jau, Baiks izgrozīsies. Baiks. Tur es atkal domāju, ka Baiks iespējams izgrozīsies. Labi, to mēs redzēsim nākamajos raidījumos. Paldies, ka bijāt kopā ar klausītājiem šo stundu ar Asti. Un uz tikšanos nākamajā raidījumā. Visu gaišu. Atā! Atā!